Nu, baigi amerikāņu kalniņš šodien. Kāda pēcgarša? Skāba. Laikam, visu turnīru garumā iekšā palika vairāk nekā dabūjām ārā. Tā kā skābums ir, bet lepns par Džekiem, kā mēs spējām savākties pēc tam divām spēlēm un parādīt, ka esam komanda un ka varam cīnīties līdzīgs ar līdzīgi. Nu, kaut kur mums pietrūk, kaut kur ir kur pielikt, bet tāpat es saku lepnums par visiem. Paldies visiem faniem, kas palika mums līdz pēdējai spēlē un deva mums iedvesmu spēlēt. Varbūt kaut kādas atziņas, jauni vārdi, jauni pavērsieni šai komandā šajos sejas vaipstos? Es domāju, liels prieks ir par to, kā nospēlēju šodien Laviņš un Traumaks un Gabars tā maiņa. Katru maiņu viņi tur griez karuseļus līdi tiem amerikāņiem zem ādas, tā kā par to bija prieks skatīties. Un cerams, ka turpinājumā viņi tikai progresēs no spēles un tas vainagosies vēl vairāk vārtiem. Kas ir tā motivācija vienu gandrīz mēnesi no savas dzīves katru gadu veltīt šim? Nu, šis te laikam. Nu, patriotisms, mīlestība pret savu valsti, pret savu komandu, pret saviem Džekiem. Kas saka, ja veselība atļauj, tad braukt vienmēr censties savu labāko, pierādīt sev no labākās puses. Tā kā, es saku, tā, mēģināt sniegt to rezultātu pretī, jo to mīlestību, ko mēs saņemam kā spēlētāji no visiem, kas mūs atbalsta, to nevar izmērot. Ko paņēms līdzi sev no šī pavasara? Kas paliks atmiņā? Nu, jauna pieredze. Man pašam garākā sezona, laikam, kāda līdz šim bijusi profesionālajā. Tā kā jauna pieredze mācīties, kā sev varbūt tās labāk, tīri individuāli sagatavot, lai būtu labāks sniegums. Paldies! Tiekamies nākamgad!